Čau, es te gribu nodemonstrēt vienu fišku ķipa relation databāzi. Te var apskatīties, kā lietas ir saistītas savā starpā. Pieņemsim Dākas, redz, kur draugos Svens ar Dāku ir. Svenam patīk McDonald's. McDonaldā strādā Gena, kuram savukārt patīk tur kebabs. Nu, tur kebabs atrodas Rīgā. Visas šīs vietas atrodas šitā Rīgā, Svens Rīgā, locations Dākam, locations Rīgā. Jānis kaut kur citur ir. Līdz ar to Jānis pazīstot, sekojot Svenam, var tikt līdz McDonaldam, vai arī Jānis caur Dāku var tikt līdz Rīgai, savukārt uzzināt, kas atrodas Rīgā. Kebabs, tur McDonald's, tur vēl kaut kāda cita vieta. Piesim Dākam reku pieder Honda, un atkal Honda vēl pieder kādam, Lienai, kura savukārt strādā kopā ar Zāni. Zane strādā ar Lieni, pazīst Ernestu, kurš savukārt pazīst Luciferu, kurš zina stūri Hondas. Nu, tādā prikolā var nonākt. Pieņemsim, Pēterim arī ir Honda pieder. Un Pēterim patīk Madhouse. Un Madhouse pieder Luciferam. Luciferu pazīst Viktors, kuram patīk Honda un tā tālāk un tā tālāk. Un pieņemsim, reku Ruksis tur draugos ir ar Ernestu un tā tālāk. Un tad rekur Zuze pazīst, zina Hondu, un atkal seko Bublegumam, seko Kiko savukārt vēl vienam Svenam seko, un tā tālāk. Un tad rekur Ernests, pieņemsim, ir zinu, un karoči Ernests pazīst useri 51 un tais otrādi 51 users zina Ernestu un seko viņam. Un tad nāk vēl viens nākamais klāt. Tādā veidā, kur ir vesela kaudze nākamie. 51 users seko 50. 50. seko 45. 45. seko 43. 44. 44. seko 48. 48. 52. un tā tālāk, un bezgalīgi var šitā te iet jau haidī. O tā var izmantot.